Jā, un klātienē redzēt spēli, kurā līderis mainās bez maz vai ik minūti un dramatiska spēles galotne. Kāda ir fanu sajūta pēc šī mača? Jā, pēc spēles līdzjutējs devās satikt Reinis Ošanieks un Normunds Paulovskis. Latvija! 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 Nu, ļoti tūbījām. Emocijas bija super, jā. Bet, nu, kaut kas droši vien beigās bišķi pietrūka, jā. Sākoja Purziņģim, kopš viņš spēlēja New Yorkas Knicks. Un tas rezultējies tajā, ka esmu sācis sekot līdz arī citiem latviešu basketbolistiem. All the time we support you. Mēs vienmēr jūs atbalstām tāpat kā jūs mūs, jo mēs esam brāļi. Par to vispār nav jādiskutē, tā būs vienmēr brāļi. Tikai ne uz laukumu, vai ne? Jā, jā, jā. Tieši tā, jā. Latvija ir Lietuvas zieme. Tas ir mūsu sirdīs, jūs saprotiet? Bet vispār es esmu ļoti apmierināts. Super spēle, viss bija. Mēs turējāmies pretī, tā kā mēs esam augstākajā līmenī reāli. Tas nav bijis un es ļoti lepojos ar Latviju, ar mūsu spēlētājiem. Es domāju, ka tas mums visiem tāpat kā hokejs ir papildus dzinuls dzīvē, sasniegt arī kaut ko vairāk, iedvesmojoties no mūsu spēlētājiem. Tu pieminēji hokeju, tu redzēji, kas tur uz sienas augšā ir? Jā, īstenībā arī hokejs te mīt, jā. Tātad mēs hokejā gaidījām 30 gadus, basketbols negaidīt pienāca, bet es ceru, ka nebūs 30 gadi jāgaida līdz nākošajam tādam patīkamam pārsteigumam un priekiem. Tas ir tā vērts. Latvija! Latvija! Neskatoties ne uz ko, Latvija un Lietuva ir uzvarētāji. Baltija ir čempione. Estonija! Igauņi, jūs mums šeit ļoti pietrūkstiet. Manilas bāri šovakar noteikti nepiedzīvos to skaļumu, ko piedzīvoja Džakartas nakts lokālu apmeklētāju. Un tas ir saprotams, jo mūsu puiši šovakar zaudēja cīņu par vietu pusfinālā. Cīņu par iespēju pacīnīties par garantētu ceļazīmu uz Parīzes olimpiskajām spēlēm, bet labā ziņa, mums būs iespēja spēlēt kvalifikācijas turnīrā. Bet tagad mūsu pušiem jānovēl galvu augšā, jo sākusies vēl viena ļoti smaga cīņa, iespējams visas nakts garumā. Jānovēl kārtīgi izgulēties un pēc iespējas ātrāk aizmirst šodienas notikumus, jo jau rīt atkal agrā spēle pulksteni 11:45 pēc Latvijas laika. Itāļu speciālists Luka Banki vedīs savu komandu Latvijas izlases cīņā par 5. Vietu pasaules kausā. Pretiniekos – Itālija. Reinis Ošanieks, Normunds Paulovskis, Latvijas televīzija Manilā.